Dejas kompānijas sastāvā 16 pēdējā kursa studentes, kas jau pēc dažiem mēnešiem iegūs augstskolas diplomus un nonāks izvēles priekšā – sākt profesionālo karjeru, turpināt studijas vai papildināt savu talantu kādā citā nozarē. Uz Latviju atvestā programma saucas Pilns aplis. Tās komanda sastāv tikai no sievietēm. Katrā no šiem priekšnesumiem dejas apgūšanas process bija ļoti atšķirīgs. Katrs horeogrāfs gribēja no mums ko citu. Daži vēlējās vairāk aktiermeistarības, citiem bija svarīga sadarbība, lai mēs kopā nonāktu pie kustībām. Tā bija lieliska pieredze apgūt repertuāru dažādos veidos. Augstskolas mācību spēku un no malas pieaicinātu horeogrāfu darbos dominē stāsti par sievietes skatu uz pasauli, sabiedrības spiedienu, bailēm, nedrošību un prieku. Horeogrāfa Džanna Beraita savu vēstījumu ietērpusi laikmetīgās dejas un rožu ziedlapiņu valodā. Rozes simbolizē gan kāzu dienas ainas, gan mīl nemīl ar ziedlapiņu raušanu. Mēs sniedzam ziedus saviem mīļajiem, dāvinām cilvēkiem, kam klājas grūti un pērkam pašas sev ziedus, lai sevi iepriecinātu. Mēs darbojāmies kopā. Es lūdzu dejotājas dalībnieces dalīties savā pieredzē. Iesākumā viņas bija ļoti klusas, bet tad atvērās mums bija daudz sarunu. Mans uzdevums bija dot viņām dažādas dzīves situācijas un noķert viņu spontāno reakciju, ko izmantot priekšnesumā. Laikmetīgās dejas kompānija no Santa Barbaras Eiropā viesojas jau 12. Reizi. Tā ir iespēja ielūkoties citās kultūrās, satikt cilvēkus un redzēt, kā notiek dzīve ārpus ASV. Tā ir svarīga daļa no izglītības procesa. No Rīgas dejotājas devās uz Vidzemi, lai šovakar stātos skatītāju priekšā Valmieras kurtuvē. Ilve Everte Igors Stāds, Latvijas televīzija.